Čau, mani sauc Kārlis Buškvits un es esmu dabas fotogrāfs un šodien es jums parādīšu foto iespējas ar Samsung telefonu. Es izvēlējies savu kadru. Šim kadram vispiemērotākā būs platleņķa lēca. Tā talkā nāks man palīgā arī režģa līnijas, tāpēc iestatījumos es izvēlos iestatīt režģa līnijas, izvēlos plato lēcu un kadrēju tieši pa vidu, tā lai smuki sanāktu kompozīciju. Izmantojot platleņķa kameru, mēs ne tikai varam iegūt plašus un skaistus skatus, bet mēs arī varam fokusēties uz sīkām detaļām. Tāpēc izmantojam makro funkciju. Tuvinot kameru izvēlētajam objektam, tas automātiski paliks ass un dzidrs. Izvēlos platleņķa kameru, apgriežu kameru otrādi, lai lēca būtu maksimāli tuvu izvēlētajam objektam. Nofokusējamies uz objektu un uzņemam bildi.